Re, viss ēters ir te! Bet iepriekšējā nedēļā no Latvijas pāri robežai Krievijā ielaists mazāk vieglo automašīnu. Arī Krievijas robežas šķērsotāji ir sašutuši par savas valsts nostāju, jo tās dēļ viņiem uz robežas ir jāpavada pat vairākas diennaktis. Kā situācija ir izsināta un kas tiek darīts, lai cilvēkiem pie robežas nebūtu jāpavada tik ilgs laiks? Situācija uz Latvijas-Krievijas robežas, veidojoties garām transportlīdzekļu rindām, ir sarežģīta jau no jūlija beigām, taču pēdējās nedēļas laikā tā ievērojami pasliktinājusies. Piemēram, robežkontroles punktā Terehova līdzās kravas automašīnām, ikdienu rindā novērojamas arī vairāk nekā 50 vieglās automašīnas. Cik jūs stāvat? 2 sutki. 2 diennaktis. Gribam iebraukt Krievijā, bet rinda. Bērns mašīnā, guļam mašīnā. Ko iesākt? Neviens neko nesaka. Mēs tik gaidam un gaidam. Vai paredzējāt, ka uz robežas būs šāda situācija? Nē. Mani rodinieki dzīvo Latvijā un Latvijā. Mani radinieki dzīvo Lietuvā un Latvijā. Regulāri braucu uz Kaļiņingradu un ierasti robežu šķērsoju caur Latviju. Līdz šim šādu problēmu nebija. Vienmēr robežu šķērsoju normāli. Šoreiz tā sanāca, ka jau 2 diennakti šeit stāvam. 2 sutki mēs stājam šeit. Situācija ir kāda. Cilvēki piebrauc pie mums pie robežu kontrolas punkta, lai šķērsotu robežu. Ja viņi satiekas ar to, ka viņam priekšā vēl ir 70-60 automašīnas. Visus vienlaikus teritorijām mēs ielaist nevaram. Mēs laižam pa grupām, lai viņus varētu nokontrolēt un organizēt ātru robežu kontroli kā tādu. Un līdz ar to tās mašīnas pēc robežu kontrolas pabeigšanas piebrauc pie mūsu pēdējā barjera, lai iesvietu Krievijas federāciju, kur atkal pavada nenoteiktu stundu skaitu. Kā uzsver robežu kontroles punkta Terehova priekšnieks, šāda situācija un aizkavas robežas nav skaidrojama ar jebkādām izmaiņām robežu šķērsotāju pārbaudēs Latvijas pusē. Taču samazinājusies ir vieglo automašīnu plūsma, kuras uzņem un atļauj iebraukt valstī sniedz Krievijas robežu sargi. Ja iepriekš bija tā, ka 130 automašīnas diennakti, tagad tas ir 3 reizes mazāk, te mums nav nezināma iemesla dēļ 40 automašīnām diennakti. Daži saprot tā, ka Latvija nestrādā. Nav tā. Mēs strādājam 24 stundas diennakti, jā, nepatraukti. Iesaku cilvēkiem griezties pie robežsargiem, jautājumus, kāpēc, un mēs visu izskaidrosim. Mēs nevienam neatteiksim, pieņemsim pavadīt mūsu teritoriju līdz pēdējai mūsu barjerai, kur tā paši cilvēki robežu šķērsotāji gaida savu likteni, lai viņu atļautu iecelt Krievijas federāciju. Iekšlietu ministrijā norāda, ka tiks ierīkotas papildinojumas Ukrainas iedzīvotājiem, kuri šķērso Latvijas-Krievijas robežu. Notiks arī sanāksmes ar pašvaldībām un institūcijām, lai vienotos par tālāko rīcību. Satraukti par savas valsts Krievijas rīcību ir arī sasteptie Krievijas pilsoņi. Krievijas robežu šķērsošanas punkts nestrādā. Nezinām, kāpēc. Nav arī kam pajautāt. Mūs tur neielaida, lai uzzinātu, kas par lietu. Varbūt kaut kas sistēmā nestrādā. Neviens neko nesaka. Mēs stāvam un nezinām, ko darīt. Pazvanīšu uz zvanu centru un pajautāšu, kāpēc man šeit, citas valsts teritorijā, ir jāstāv un jāgaida 2 diennaktis, kad mani, kā Krievijas pilsoni, ielaidīs valstī. Sekot līdzi aktuālajām transportlīdzekļu rindām, robežu šķērsotāji aicināti valsts robežsardzes mājaslapā. Beatrise Jakobsone, Vitālis Duderenoks, Latgales reģionālā televīzija.